Labdien! Visi ir tādi dižā iepazīšanās. Notiek vienkārši kompoza kartupeļu auga, kur kaut kas bija jārok. Ja? Viņa bija mana darba kolēģe, es viņu tur bišķi tā apkampuru, vēl kaut kas. Pēc tam pagāja laiks, viņam pateica, tu esi durats, ja? Un pēc tam vēl pagāja laiks, un tad viņa atklāja, ka es esmu baigi vērtīgais vecis. Un tad mēs apracējamies, un tā mēs dzīvojam no 75. Gada kopā. Tas patiešām ir briesmīgi, ja ņemot vērā to, ka šodien ir 2010. Gads, un mums nav it nekas. Vienam pret otru pretī. Pie tam es esmu inženieris, a viņa ir mākslinieks un arhitekts vienā personā. Lūk, tā tad mums ir interešu konflikts. Bet dzīvojam! Tā tam ir jābūt. Ja tu pats cilvēks esi izvēlējies savu nelaimi, tu ar viņu cīnies. Lūk tā.